Lai nospiestu fotoaparātu, slēdz vajadzīgas pāris sekundes, bet, lai atklātu tehniku, ledus kristāla fotoglezna izveidēto autoram bija nepieciešami 18 gadi. Fotoglezna veidošanai gan netiekot izmantotas datora apstrādes programmas, bet tikai ledus, kā arī saules un debesu atspulgi. Šomenis neparastā izstāde apskatām Bauskā un stāsta TV Spektrs. Paverot Bauskas muzeja izstāžu zāles durvis, skatam pavers neparasti koži mākslas darbi, kas izstaro mieru un siltumu, un skatītājiem nav viegli saprast, vai šo krāšņumu veidojusi mākslinieka ota vai fotokameras svērīgā acs. Pirmais acs uzmetiens liekas, kad ir it kā gleznas veidots, bet skatos, ka tomēr tas ir vairāk vēl arī uz fotogrāfiju. Ļoti jauki skati. Neparasto fotoglēzna autors gan nosmēj, ka par šo mākslas darbu izveidi parūpējusies Mēmels upe, bet viņš atradis vienu veidu, kā iemūžināt ledus kristālu struktūru. Es nestrādāju nekādiem photoshopiem. Ja? Tas viss ir reāli. Es jau jums teicu, ja, ka šajās krāsās, ja neskaita, ir man viens periods šeit ir izmantots zīds. Tātad vakarā tiek iesaldēta āliņģi, iesaldēta kompozīcija, no rīta viņi tiek izcirst ārā, uzstādīt saules gaismā un fotografēt. Eksperimenti ilgst jau 18 gadus. Galvenokārt mākslinieka lauku īpašumā Sēlijas pusē. Tā gan neesot nodarbi steidzīgiem un bailīgajiem, mākslas darbi top tikai ziemā un tikai noteiktos apstākļos. Lai panāktu vēlamo kadru, nācies arī pašam liekt āliņģi. Jo, redzēt, ir tāda fotografija, ir viena tāda privilēģija, ja tā varētu teikt. Ja, kad cilvēka acis neredz, bet fotoaparāta acis redz. Ja, jo, kad tu eji pa ielu, te ir video instalācija, kad tu eji, piemēram, nevis pa ielu, bet upes krastā, un kad tu redzi ledu, ja, tu redzi vienkārši ledus gabalu. Bet tad, kad tu sāc strādāt ar saules un debesu atspulgiem un refleksiem, ja, un kad tu nofotografēji tos filmiņu, tad tu tikai redzi, kas nāc ārā. Jāņu Valdemāra Helmaņa fotogleznām, kas ir kā pateicības lūkšanas dievam, nav nosaukuma. Tas papildina teologu un filozofu atziņu fragmenti, bet skatītājiem tā ir iespēja likt lietās savu iztēli. Galvenais izstādes uzdevums gan esot radīt skatītājos harmoniju un mīlestību, kas mūsdienās nereti pietrūkst. Neparastā izstāde Bauskas muzejā būs apskatām līdz 28. februārim. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.